Bērngārzā Babītē sākts jauns projekts, lai jau no mazotnes mācītu šķirot atkritumus un izprastu, kāpēc tas vajadzīgs. Bērni, pedagogi un vecāki atraktīvā veidā piedalījās komposta veidošanas meistarklasē, lai nākotnē to darītu savās mājās un lai šo ideju pārņemtu arī citi. Turpina Ilze Daukanda Sterģe no Zemgales reģionālās televīzijas. Babītes pirmskolas izglītības iestādē Kreakits. Šis rīts bija pavisam citāds. Jau 8:00 no rīta profesors Dzidrs Kreišmans vadībā bērni un vecāki apguva, kā kompostrēt. Tajā kompostā, ko es jums rādīju, tur ir miljoniem baktērijas. Ziniet, kas ir miljons? Tas ir ļoti, ļoti, ļoti daudz. Slieka komposts ir tas, ko pārstrādā slieka, jo slieka ir apbrīnojams čakls tārpiņš, ja, kas ēd visādas organiskās vielas, pārstrādā, iznāk laukā brīnišķīgs mēslošanas līdzeklis, ko mēs saucam par slieku kompostu. Šīs projekts ir uzsākts ar mērķi, lai jau no bērnības izglītotu par vidi un bezatkritumu saimniekošanu, kā arī, lai motivētu citas izglītības iestādes pārņemt šo praksi. Jā, nākat paskatīties, kas tur notiek. Viss nāk patiešām caur jaunu paaudzi, un ja mēs pašiem no pašiem pirmsākumiem bērniem parādām, kā saudzēt dabu, mēs sasniegsim ne tikai zaļos, ilgtspējīgos mērķus, bet arī dzīvosim daudz tīrākā, daudz pievilcīgākajā vidē. Bērni ģimenē bieži vien ir labākie skolotāji, kuri pieaugušiem nereti aizrāda uz nepareizu rīcību. Viņi diezgan ātri visu saprot, redz, un tas, ka šoreiz arī parāda visu tā vizuāli, tas arī uzreiz dod to ieguvumu, un viņi var pastāstīt vecākiem, šis ir jāliek citur, nevajag mest kopējā atkrituma tvertnē, tā kā, jā, ļoti vērtīgi un ļoti labi. Ja jums paliks kotlete pāri pusdienās, var sliekām dot kotlete? Nevar dot. Bērni patiesībā ir tie, kas var atvesaļot mūsu sabiedrību, lai sabiedrība beigtu gausties par zaļo kursu, cik tas ir slikts. Nu, nav viņš slikts, viņš var mūsu Latvijai palīdzēt. Un caur bērniem, ja mēs to iedvesīsim un stāstīsim, es domāju, ka tas būs ļoti tālējoši. Ilze Daukanda Sterģe, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.